kārtējā Nīcas Nova doma 11. februārī. Darbu sāk 9:05. Piedalās mums Nīcas Nova deputāti Laura Papuga Krūče, Turaids Šēpers, Inga Skrode, Ingūna Lībeka, Ainars Sīklis, un domes darbu vada domes priekšādātāja vietnieks Renārs Lapvens. Klātesošie un līdzdalību ņem izpilddirektora pienākuma izpildītājs Aigars Vejs, domes juriste Linda Zvaigznekalne, preses pārstāve vietējā mērogā Gunita Šīme un zemes speciāliste Sandra Ļaviņa. Un līdzdalību mums ņem skolas 9. klases, pareizi sapratu, ja? Kuriem ir varbūt mazliet skolas direktora arī piedalās Lāsuma. Tad ir man, un es palūkšu pastāstīt, kāpēc jūs vietu esat. Tātad mums Nīcas vidusskolā šī nedēļa ir projekta nedēļa, 5. 9. klasē, un 9. klasē šī nedēļa ir veltīta karjerai. Un mums vēl tradicionāli, ka šajā laikā mēs arī uzaicinām domi pie sevis, vai arī šoreiz esam atnākuši ciemos. Skolā ar uzdevums ir vērot domas sēdes darbu, viņa aizpild arī zināmu vērojamā anketu. Skaidrs, tātad mūs šodien novēros mūsu darbu, kā saka, pieredze vērtējuši 9. klasē. Nē, vienkārši domāju. Jā, lūdzu. Komentārs pagājuši arī bija bērni. Mums bija ļoti īstā sēde, un brīnījās, kāpēc tik īsti, kāpēc nav diskusija. Mūsu karstākais darba process notiek komitejā. Šeit mums principā ir darba rezultāti apkopojums un akceptējums. Tātad domas kārtībā, darba kārtībā mums šodien ir pamatā 15 jautājumi, kas tika izskatīti apvienotā komitejā. Piekdienas dienā tika saņemts iesniegums un tiek aicināšu domas deputātus papildināt ar vēl vienu jautājumu. Šorīt no rīta tika izsūtīts. Iesniegums ir par cilvēku atbrīvošanu no darījuma ar lauksaimniecības zemi priekšādātāja amata vietas atbrīvošanu no amata. Vai deputātiem ir pretenzijas vai iekļausim šo darbu punktu darba kārtībā? Nav pretenzija. Es aicinu iekļaut tad domu darba kārtībā kā 16. punktu, kurš no deputātiem par. Tātad par ir visi 6 deputāti. Dienas kārtība izskatīšanas jautājums nemainīsim. Skatīsim visus pēc kārtas. Sāksim ar zemes un īpašumu jautājumiem. Un pirmais mums ir... Es atvainojos, vārds tiek dots par iepriekšējo periodu, tā kā mums saka domas reglaments, tad Vejs kungs vārds. Tātad 2019. gada 6. janvārī domas sēdes, darba kārtībā un pieņemtie lēmumi, kas ir izdarīts un kas nav izdarīts. Tā pirmais jautājums par zemes un īpašumu jautājumu apstiprināt administratīvos aktus numuru 1, numuru 2, numuru 3, ja, nodot un izsūtīt fiziskām un juridiskām personām zināšanai. Ja, tas ir izdarīts par zemes ierīcības projektiem, domi noliem apstiprināt administratīvos aktus 4, 5, 6, 7, 8. Ja, tie arī nodot un izsūtīt fiziskām kā arī juridiskām personām. Tas ir viss izpildīts. Par komisijas pašvaldības pirkuma tiesību nekustamiem īpašamiem izmantošanu izvērtēšanu izdotā komisija pieņem lēmumu atbalstīt, ja, akceptēt un nosūtīt lēmumu projektu. Par atteikšanos no pirkuma tiesībām, ja, tad doma pieņem lēmumu, ja, ka viņi atsakās, ja neizmanto, tur ir publicēt un nosūtīt. Par zvejas tiesu numuru
Rīgiem zējošanai 19. gada Baltijas jūsu piekastē un Liepājas ezerā zvejas rīkošanu. Izsūtīt izaicinājumu par izsolas laiku un vietu, noris vietu, visiem tiem, kas ir uzrakstījuši pieteikumus, jā, un pazīmots, kurā vietā tas nāk, un publicēts mājaslapā. Tā, par dzīvokļu līgumu pagarināšanu, doma noliek pagarināt īres līgumu ar jā, viņam ir izsūtīts un par līgumu pagarinājumu līdz 22. gadam 13. janvārī. Par datu apstrādes noteikumu apstiprināšanu paziņots un nosūtīts iestādēm, kur bija Nīcas personāla daļai, Nīcas vidusskolai, pašvaldības vidusskolas iestādēm, Rukas un sākuma skolai. Viena piezīme, stāstot personu datus, vajadzētu bišķiņ. Viss kārtībā. Par izbrauku konsultācijas sniegšanas atāņu pagastu pārvaldē, domu, lai izveidot klientu apkalpošanas centru vienreiz nedēļā, lai viņš būtu pirmdienās. Jā, tas darba laika noteikts no 9. līdz 17.13. Jā, tad pirmā darba diena bija 4. Ir mājaslapā ir publicēts, jā, avīzē ir publicēts, jā. Pirmā darba diena ir notikusi, pirmie apmeklētāji ir bijuši. Par maksājumu zemes nultiesību visos pirms gadovas pašvaldībā doma nolēma maksājumu zemes nultiesību pretendentu atlasi. Izsoli notika 2019. gada 1. februārī. Lēmumi bija nosūtīti tie, kas bija izteikuši vēlu piedalīties. Es mēģināšu tagad ar tie veselu laikumā ar uzvaru pierakstīt savu plātu. Personāls vienkārši. Jā, personāls. Personāls tika nosūtīti uzaicinājumi, lai varētu piedalīties izsolējumu. Par ziemas sporta spēļu nolikumu paziņot sporta centram un nolikums ir notots un apstiprināts. Par Nīcas vidusskolas iesniegumu ir noteikti Nīcas personāla daļai un grāmatvedībai ir nosūtīti lēmumu projekta un nozināšanai domās. Par Nīcas novada vārītas tehniskajiem darbiniekiem. Par atalgu ir nosūtīts personāla grāmatvedībai, zināšanai. Par Nīcas vidusskolas tehniskajiem darbiniekiem domām arī novadījumu apstiprināt. Un tur arī nosūtīt skolai, zināšanai un grāmatvedībai personālai. Par Nīcas novada piešķirto valsts mērķa dotāciju nosūtīts ir uz grāmatvedību, uz skolu, par mērķa dotāciju un budžeta sadalību. Par nekustamā īpašu nodokļu parādi, par nekustamā īpašu nodokļu parādi zēšanu, domu lēmu iekārt zēstu parādus, ja, kur ir nosūtīts grāmatvedībai par nodokļu parādu zēšanu. Un personā ir publicēts un nodokļu grāmatvedībai. Par nekustamā īpašanu parādu zēšanu arī tas pats ir. Tad ir Nīcas novada ziemas turnīru, par turnīru basketbolā, par sagatavotu nolikumu nosūtīts uz sporta centru un uzlicēts mājas lapā un apstiprināts. Par stāstu konkursu reizi Nīcā nolikumu publiskots mājas lapā un nosūtīts kultūras centrā. Par konkursu mēs savam novadam kultūras centru un zināšanai, kad var viņš tā. Tātad par Nīcas novada Domas sociālizlīgības kultūras un sporta jautājumu komiteju, ja, tur bija noņemts nosmo jautājums no dienas kārtības. Thank you.
radīja emocijas, kokas īpašumā to savu nosūtīts. Tā doma pieņēma lēmumu, kad drīkst to darīt, ja nosūtīts tieši paziņojums tiem, kas bija rakstījuši iesniegumu. Un ar viņiem jau sazinājās, viņi bija atnātuši pie mums, mēs viņam arī apskaitrojām, kādā veidā var veikt koku nosūtīšanu. Pat domas grāmatē divas nosūtīja iesniegumu. Par prasības piedziņu normām neiespējami, ja, piedziņu, ja, jo likvidēts vai mirs ir, tad ir nosūtīts grāmatvedībai. Un lēmums. Tur bija ārkārtas sēdes protokols. Ārkārtas sēde bija 29. Janvārī par saistošiem noteikumiem par Nīcas novada pašvaldības specializēto budžetu 18. Gadam. Tur ir nosūtīts varamo, publicēts un grāmatvedībā arī par saistošiem noteikumiem par Nīcas pašvaldības. Tur gan par budžetu, gan par visu kopā? Jā, par budžetu. Tad tagad bija par budžetiem. Pirmais bija 18. Gada precizētājs bija tas, kad grāmatvedības. Par budžetu, tad tas ir nosūtīts varam, jā, un publicēts, un atbild no varam, no jā, tas ir jāceram. Tad ir par pamatālu ārstu palīgam, grāmatvedībai personāla darēja un paziņos personālīgi. Par nodokumu apstiprināšanu, konkursa balss ir 2019, nosūtīts. Nodokums ir apstiprināts un nosūtīts Rūtas skolēja zināšanā. Zemes īpašumu jautājumu, tā Nīcas novada izpētā apstiprināt, nosūtīts lēmumu projekts, administratīvos aktus 11, 12 un 13 un iegrāmatots un fiziskām un juridiskām personām. Tas arī bija tā kā... Labi, paldies par atskaiti. Deputātiem jautājumu. Nav jautājumu, tad mēs varam ķerties klāt pie dienas kārtības un sāksim ar pirmajiem jautājumiem, kas ir zemes un īpašuma jautājumi. Pirmais jautājums ir par zemes lietošanu tiesību izbeigšanu. Un šeit tika skatīts jautājums komitejā. Radās jautājumi, tad ir pieaicināts zemes speciālists, tāpēc došu vārdu zemes speciālistiem izskaidrot to. Nīcas novada doma ir saņēmusi no zemes dienesta vēstuli ar lūgumu izveikt zemes lietošanas tiesību vienam kopīpašniekam, jo zem ēkām būvēm 0,2 hektāru platībā, kas nav kadastrāli uzmērīts un zemes grantā ir reģistrēts. Zemes vienības nav zemes kopīpašnieki, nebija sakārtojuši savas īpašuma tiesības, līdz ar to viens kopīpašnieks 2018. Gadā ir aizgājis aiz saulē, un otra kopīpašniece vēlējās sakārtot īpašuma tiesības un griezās zemes dienas. Tā zemes dienas konstatēja, ka ir jāizbeidz zemes lietošanas tiesības zem ēkām un būvēm 0,2 hektāru platībai vienam kopīpašniekam, jo mantinieki, kam bija zemes reformas laikā īpašums jāsakārto, tie nav savus darbības nav veikuši, un līdz ar to ir šāds lēmuma projekts, lai otra kopīpašniece varētu veikt turpmākās savas darbības nu, saistībā ar zemes dienestu, ar mērniecības iestādi, ar mantošanas lietu, tiesību kārtošanu un tālākās darbības. Viņš ir tāds īsti korekts. Vai ir jautājumi deputātiem par šo saistībā ar īpašumu zemi? Ja nav, tad aicināšu izbeigt mums redzamām personām mantiniekiem zemes pastāvīgās lietošanas tiesības uz pastāvīgo lietošanu piešķirtos zemi un atjaunot zemes lietošanas tiesības esošai personai uz māju īpašumu zemi 0,2 hektāru platībā. Šāds ir lēmuma projekts, kurš par 6 par. Nākošajā lēmuma projekta mums ir
saistīta ar nomas līgumu pagarināšanu. Šeit ir par lauku Afrikas zemes nomu līgumu pagarināšanu īpašumiem un tīkstnītas novadā. Aicināšu pagarināt nomas līgumu uz 7 gadiem. Kopējā platība ir 0,76 hektāri, kurš par šiem īpašumiem. 6 par, pret nav. Tā, nākošais ir zemes nomas līguma pagarināšana īpašumā. Šeit komitejā bija jautājums par kāpēc uz 10 gadiem, ne 7, tāpēc lūkšu skaidrot zemes dienas speciālis tevi, kāpēc šoreiz tā ir, ka 10 gadi, ne 7. Šī nav pašvaldības nomas zeme, šī zeme ir, kur savā laikā privatizācijas laikā nav izpirkuši, viņiem no 2007. Gada nomas tiesības uz 10 gadiem. Viņi var, līdz ko paiet 10 gadi, viņi var viņu pakarināt, un likums pieļauj, ka nomas lēdz uz 10 gadiem vai arī uz īsāku termiņu pēc paša nomnieka vēlmes. Skaidrs. Nu, varbūt, ka viņš ir gatavs beidzot viņu nopirkt, nu, tad viņš izdomā, ka viņš ir 7 gadiem, jo nenosaka konkrēti 10 gadus. Šī piedara tā zeme? Pašvaldība šobrīd ir īpašniece. Bet viņam ir pirkuma tiesības, jo viņš reformas laikā zem bija pieprasījis par samaksu un par sertifikātiem viņi bija jāizpērk. Un tajā noteiktajā zemes reformas laikā viņi to neizdarīja. Un likums, likumdevējs 2007. Gadā pieņēma jaunu regulējumu, ka tiem paliek nomas tiesības. Nav tā, ka nomas tiesības beidzās un līdz ar to nomas līgums izbeidzās un viņam tā zeme zūd. Viņam atkal liek tiesības atkal viņa pagarināt, viņa maksā nomu par šo zemi un līdz ko viņi būs gatavi viņi iegūt īpašumā, tad pašvaldība atkal pieņems lēmumu. Ja šī zemes vienība nav mērīta, pieņems lēmumu par zemes katastrālu uzmērīšanu, ierakstīšanu zemes grāmatā, pasūtīs novērtēšanu, viņš viņu varēs nopirkt. Nu, nav tas termiņš šobrīd pateikts, kurā brīdī tas viss beigsies. Es pieļauju, ka tas vēl, nu, tā laikā nebūs. Ja, nu, cilvēki uz 10 gadiem paprasīs arī tāpēc ir, lai viņš varbūt skatās iegūt sevi īpašumā. Pagaidām, kamēr to neļauj arī rīcības. Nu, zinot to, ka tirgus cenas šobrīd ir arī augstas, tāpat kā 2007. Gadā. Vai saņem atbildi? Labi, tad... Ja jautājumu vairāk nav, tad aicinu pagarināt līgumu uz 10 gadiem zemē, kas ir 0,2 hektāra platībā, kurš par 6 par, bet nav. Es tikai precizēšu, šeit normatīvā akta numurā ir pieļauta, laikam pārrakstīšanās kļūda, tur ir 644. Noteikumi. 664? Jā, bet ir jābūt 644. Protokolētājiem lūdzu ieprotokolēt, lai nomainot lēmumu projektā noteikums ministra kabineta numuru. Nākošais projekts mums ir arī ar zemes nomu saistīts par Otaņu pagastā, kas atrodas, un šeit ir tas pats variants uz 10 gadiem, kopējā platība 3,9 hektāri, vai ir jautājumi? Ja jautājumi nav, tad acīm balsot par 6 par, pret nav. Nākošais jautājums mums ir par atsavināšanu, kur īpašnieks vēlās. Šo, ko mēs iepriekšējo apstiprinājumu izdomot, viņš vēlās atsavināšanu, un šeit ir īpašnieka, nebet nomnieka iesniegums. Tas ir apmierināts, un tāpēc doma nolēma uzsākt šo procesu atsavināšanas. Jūs redzat visu kārtību, kā lai to veiktu domas lēmumu projektā, vai ir jautājumi par atsavināšanas procesu šajā lēmuma projektā. Ja nav, tad aicinu balsot, kurš pat doma nolēma atļaut atsavināt, ja sāk procesu.
Tā, nākošajā lēmuma projekta mums saistīs ar sadalīšanu zemes vienību, ar kadastra numuru, ko jūs redzat. Šis ir lēmuma projekts, kurā mēs gribam apsaimniekot Jūrmalciena molu. Tādēļ tika sagatavots lēmuma projekts, lai mēs viņu dabūtu savā pārziņā. Atdalot no valsts zemes, jūs redzat kopējā platība 29,38 hektāri. Vai ir jautājumi par apsaimnieku, par iegūšanu apsaimnieku, lai mēs varētu iegūt Jūrmalciena molu? Jā. Tur viens jautājums, vai doma ir skatīties, kādas tās varbūt tās būtu papildus izmaksas viņas nodaļ? Finansēla, dotā momentā finanšu jautājums, kas saistīts ar apsaimniekošanu un apskatīts. Es ticamāk tiks domās tālāk. Ir tikai nodoma, ko mēs varētu darīt, vai kopē. Finanšu, cik tas izmaksātu mums un apskatīts dotā momentā. Tātad, kurš par šo lēmumu projektu? Par? Seši par? Pret nav. Tā, nākošais mums ir par grozījumiem 19. gada 14. janvārī novadomas lēmumā numuru 1 par zemes vienību apvienošanu. Un Nīcas novadomas lēmums numuru 1 par zemes vienību apvienošanu izteikti pirmo punktu šādā redakcijā. Atļaut apvienot nekustamos īpašumus Reiņa ielā 11 ar sekojošu kadastru numuru un Reiņa iela 10A. Tad kadastru numuru sekojošu izveidot jaunu izveidoto zemes vienību 0,026 hektāru platībā, saglabājot nosaukumu Reiņa iela 11, pērkona Nīcas pagasts Nīcas novads ar adresi Reiņa iela 11. Kurš pār par šādu lēmu projektu? 11. 6 pār. Mums ir notikusi izsole zemes nomas tiesībām, un mums ir jāapstiprina tā rezultāta. Tātad doma nolēma apstiprināt 19. gada 1. februāru lauksaimniecības zemes nomas tiesības izsoles rezultātus, saskaņā ar kuriem zemes gabala pašvaldība tiek tiesības nodotas uz 6 gadiem attiecīgai personai ar nomas maksu 8% no kadastrālās gada vērtības. Ja jautājumu nav, tad aicinu balsot par, 6 par, reiti nav. Redzēju, reiti. Tā, par detāli plānojiem nākošais. Lai mēs... Tā. Visu kopā vai atsevišķi skatāt? Detāli kopā var, ja? Tad es par detāli aplēju, par detāli, par... Nekustamā īpašuma sadalīšana zemes ierīcību projektu izstrāde. Jūs redzat nosacījumu, kāda ir, lai to izstrādāt. Un komitejā tika izdiskutēts. Šis jautājums, tā kā ja jautājumu par šo nav, tad ejam uz nākošo jautājumu, kurš ir par detālu plānu pirmās redakcijas. Nē, tomēr atsevišķi balsosim, tāpēc, ka šis ir bišķi savādāks. Kurš ir par esošo īpašumu sadalīšanu Jūrmalciena? Seši jautājumi? Seši par reģinā. Par detāli plānoju pirmās redakcijas projektu precizēšanu nekustamā īpašumu Aicinu precizēt detāli plānoju redakciju īpašumam Pērkonē. Nīcas novadā, un šeit ir arī ziņojums par detālu plānu, kas ir nepieciešams, lai viņš būtu precīzs, un tas ir tiek norādīts ierosinātājiem. Vai ir jautājumi par detālu plānu projektu precizēšanu? Ja jautājumi nav, tad aicinu atbalstīt, kurš par 6 par, pret nav. Nākošais bloks ir par komisijas pašvaldību pirpirkumu tiesību uz nekustamiem īpašumu izmantošanu izvērtēšanu izdotām izziņām. Aicināšu balsot kopā par visām izziņām.
Pirmā pirmajā tiesība mums jāakceptē uz nekustamo īpašumu īņu. Kopējā platība 11,9 hektāri. Pircēji pārdevēji, jūs redzat summu, redzat. Par nekustamo īpašumu kopējā platība 1,92 hektāri. Par īpašumu jau Jā, lūdzu. Otrais tas jaunais. Šis samādā. Aiz tā pirmā bija otrais. Jaundzēvīts. Bija jaundzēvīts. Jā, to paskrēju galvi garā. Nekustamais īpašums ar kopējo platību 3,12 hektāri. Jā, ir tā lieta. Mēs atgriežamies ceturtie vēl. Zemes gabals pārdots, pirksējs pārdevējs redzams. Platība mums ir 1,92 kā jau nosauc. Tā turpmākā patika pārdoti un kopējā platība 7,54. Tad ir vēl nekustamais īpašums. Ir pārdoti un mums ir kopējā platība 0,370,06 kopējā platība 1,09 tad ir nekustamā īpašums kopējā platība 4,17 īpašumā kopējā platība 3 hektāri tad laikam ir viss, kas ir pirkuma tiesības jautājumi par pirkuma tiesībām nav aicinu atbalstīt akceptēt pirkuma tiesības kurš par 6 deputāti par pret nav Mēs esam pie dienas darba kārtības 4. Punkta par piemiņas velti Nīcas novada jaundzimušajiem. 17. Gada decembrī doma pieņēma lēmumu par piemiņas velti Nīcas novada jaundzimušajiem. 18. Gada Latvijai tika atzīmēta 100 gadu, lai stiprinātu latviskumu un Latvijas patriotismu. Latvijas 100 gadus biroja aicina pašā atzīmēt šo svētku ar īpašiem notikumiem, tāpēc mums viens no šiem notikumiem bija Šī saktība, ko mēs jaundzimušajiem dāvinājām, un šo skaisto tradīciju mēs gribam turpināt. Tādēļ ir šāds lēmuma projekts, kurā ar 18. Gada janvārī jau tas tika darīts, bet mēs gribam turpināt šo, un tāpēc aicinu deputātus atbalstīt šo ideju, kas skaitās ar saktību. Kopējā summa, svārstās ap 600 eiro, ja mums gadā piedzimst, precīzi mēs nevaram pateikt, gadam ap 20 jaunienītes novada iedzīvotāji. Jā, labi, lūdzu. Jautājums, viņas jau ir nopirktas tās saktiņas, vai ne? Tad vajadzētu precizēt, jo te ir tā kā pārgūtības formātas lēma projekta. Jā, precizēt. Tas ir kaut kādā droši vien teksts no vecālā. Iespējams, jā. Tas, cik mēs nevaram optimizēt, protams, pēc cēmas noteikti jau zināmas. Par kopējo summu 600 eiro. Nē, par to viņi maksās, tad viens atmiņas izmaksas 2,530, mēs esam jau mums lampojuši. Vienkārši pasaukt. Ā, jā, es sapratu, jā. Tas teksts ir tāds, ka viņš būtu pēlumā. Precizēsim lēmu projektu, jā, par to minēt, jo, ja mums ir viņi iepirkti, tad viennozīmīgi, jā. Sapratu, labi, paldies. Man vēl viens prasīdējuši jautājums. Mēs esam nopirkuši kaut kādā noteiktā skaitā, tad jau pieklūdus pasūtām vēl pār. Jā, tā ir. Mēs piedzīvi, tu pat pasūtā. Nē, nē, nē. Piekādā no iepirkuši, protams, ar pieklūdus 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 pieklūdus
aicinu 2019. gadā turpināt tradīciju. Katram nīcas novada jaundzifu un pasniegt piemiņas vēlas otram reklu saktu. Un atbalstīt šo lēmumu projektu, kurš par 6 par, pret nav. Dienas kārtības jautājums numur 5 par dalību Latvijas pašvaldības savienības koordinētā projekta piekras sapsaimniekošu praktisko aktivitāšu realizēšanā. Skatīts tika apvienotā komisijā, summa jūs redzat, kas tiks projekta ietvaros izlietota. Protams, precizētos izmaksas mēs pēc saimnes izpējas redzēsim. Aicinu atbalstīt projektu pieteikumu izniegšanu nacionālā nozīmes projektā piekrastes apsaimniekošanas praktisko aktivitāšu realizēšana. Kurš par? 6 par, bet nav. Par nīcas jauniešu dienu ir jāapsiprinums nolikums, kas notiks jauniešu dienā. Šeit deputāti ir iepazinušies ar lēmumu projektu, kurā ir aprakstīts dienas kārtība jauniešu dienai, kā arī ir pielikumā izdevuma tāme, kur kopējā izdevuma ir 2296 eiro. Ja ir jautājumi, ja jautājumu nav, tad aicinu apstiprināt jauniešu dienas nolikumu un izdevumu tāmi, kurš par, 6 par, pret nav, atturās nav. Nākošais jautājums mums ir par zvejas nomas tiesībām un zvejas rīkiem zvejošanai 2019. Gadā. Baltijas jūras piekrastē un Liepājas ezerā aicināšu balsot šeit par blokiem. Kārtība kā tika piešķirti šie zvejas rīki visiem ir skaidri. Jautājumi, es saprotu, nav. Tad mēs varētu iet par blokiem un akceptēt iesniegumus, kur ir domāti par Baltijas jūras piekrastes zvejošanai. Tātad viens punkts. Akceptēt zivi jāģi piešķirsenu zvejai Baltijas jūrā piekrastē 2019. Gadā. Tātad zivju āķiem, kuriem deklarētā dzīves vieta ir Nīcas novads, vai nekustamais īpašums atrodas Nīcas novadā, rakstījuši iesniegumu, pildījuši līgumu nosacījumus, kodējumi deputāti tie, kuri ir sarakstā, aicina nebalsot par šo sarakstu. Tātad, kurš par šo sarakstu? 20 cilvēki. Tātad, visi 6 par. 1-2 punkts. Akceptēt dzīvi tīklu piešķiršanu zvejai Baltijas jūras piekrastē 2019. Gadā. Un tie, kur zvejoja 2018. Gadā, kuriem ir deklarēta dzīves vietnīcas novadā un nekustamais īpašums. Pildījuši ir arī līguma nosacījums. Šeit mums ir 27 cilvēki, kurš par. Šeit mums ir 5 par, viens nebalso. Turēt šeit vairs nebalso, jā? 1-3. Akceptēt reņģu tīklu piešķiršanu zvejai Baltijas jūras piekrastē 2019. Gadā, kur ir arī rakstījuši iesniegumu, pildījuši līgumu nosacījumus. Šeit mums ir 44 cilvēki. Kurš akceptē? Kurš? Tā, cik mums ir? Vēlreiz lūdzu. 1, 2, 3, 5. Un nebalso invalīdē. Tā, 1, 4. Ir noraidīt to fizisko personu iesniegumus par zivu jāķu piešķiršanu zvejai Baltijas jūras piekrastē 2019. Gadā, kur deklarētā dzīves vieta Nīcas novads vai kuram piedarbušais nekustamais īpašums atrodas Nīcas novadā nepietiekamā prasītā zveja rīka limita dēļ, bet aicināt uz divu zivju āķu izlozi saskaņā ar Nīcas novada domas apstiprinātā zvejas rīka izlozes nolikumu
aicināsim mēs 33 personas uz izlozi. Un kurš akceptēšos? Tā, šeit mums ir 6 par 1-5. Noraidīt to fizisko personu iesniegumus par zivju tīklu piešķiršanu zvejniekiem Baltijas jūras piekrastē neatkārtošu, kuri dzīvo Nīcas novadā. Un, bet šis ir nepietiekumā prasītā rīka limita dēļ, bet aicināsim uz vienu zivju tīkli izlozi saskaņā Nīcas novadā mums apstiprināt uzreiz Rīga izsoles nolikumu. Šeit mums ir 44 dalībnieki uz izlozi. Jā. Kurš par? Visi 6 par. Tālāk mums ir 1-6 punkts. Arī kur noraidz fizisko personu iesniegumu uz reņģu tīklu piešķiršanu zinību un aicināsim uz 6 reņģu tīklu izlozi. Dalībniem skaits mums ir 29 šeit. Kurš par? 6 par. Pret, nav. Un, mēs Nē, tikko mēs izgājām saurmēks, 44 dalībnieki. Tas ir 1-3? Nē, 1-4. 1-4, 3-3. Nu, labi. 1-3, mēs no pausējām, tad bija 1-5, 1-4. Nu, labi, 1-4, jā, jā. Protokolētājiem bija 1-4 vai nebija? Bija 1-4? Jā. Bija 1-4. Nu, tad precizējam 1-4 un kopējais skaits ir 33, jā. Tā, otrā daļa par iesniegumiem par zvejas rīkiem Liepājas ezerā. Akceptēt dzīvību modu piešķiršanu zvejai Liepājas ezerā 2019. gadā. Tiem, kas zvejoja 2018. Gadā Liepājas ezerā un deklarētā dzīvesvieta Nīcas novads un eksponēts īpašums atrodas Nīcas novadā. Rakstījuši ir iesniegums, protams, un pildījuši līguma nosacījumus, labprātīgi. Akceptēsim mēs 42 zvejniekiem. Kurš par? 6 par? 5. 5 par un nebalso Ingūna Lībe. Paskaidrošu klātesošiem, kāpēc nebalso, lai neveidotos interešu konflikts, tāpēc deputāts atturās no balsošanas. Tā, 2-2 punkts. Noraidīt to fizisko personu iesniegumus par zivju modu piešķiršanu zvejai Liepājas ezerā, jo nepietiek zvejas rīka limits, bet aicināt uz 8 zivju modu izlozi. Saskaņā Nīcas novadomas apstiprināto zvejas rīka izlozes nolikumu. Šīs personas mums ir 27. Kurš par? 6 par. Bet nav, atturās nav. Tā, mēs esam to izgājuši savu lēmumu. 4. Punkts bija lēmumu var pārsūdzēt. Administrēja procesa likuma noteiktā kārtība vienmēr laikā no tās spēkā esošana administrēja rejona tiesā Liepājas tiesinamā. Tā, nu, nākošais mums dienas kārtības jautājums ir par izglītības iestāžu audzēkņu izmaksām. Tabulu jūs redzējāt, aprēķinus arī izskatījām kopējā komitejā. Varu Tātad viena izglītojumā izmaksas Nīcas vidusskolā mums ar 2019. Gadu 1. Janvāri ir 92,62 eiro mēnesī. Rudas sākuma skolā 170,98 eiro mēnesī. Un ir pirmskolas izglītības iestādēs pārīt 195,22 eiro ir izmaksas.
Doma nolēma aicinu vienu izglītojuma izmaksas apstiprināt, kurš, ja jautājumu nav, kurš par seši par jautājums numur 9 par lēmuma projekts numur 9 par sadarbības līgumu un slēgšanu ar Grobiņas novada domu par Liepājas rajona sporta skolas administratīvā darbības nodrošināja nepieciešamo finansējumu. Skatījām komitejā izmaksas un tas vēl redzat, izmaksas ir 3104 eiro par 2019. Gadu. Doma nolēma slēgt sadarbības līgumu ar Grobiņas novada domu par Liepājas rajona sporta skolas administratīvā darbības nodrošināja nepieciešamo finansējumu. Jautājumu jau nav. Tad aicināt balsīt, kurš par 6 par, pret nav, atkurās nav. Dienas kārtības 10. Jautājums par novus čempionātu. Aicina apstiprināt nolikumu par Nīcas novus čempionātu. Tātad čempionāts notiks mums 19. Gada 1. Martā. Nē. No pirmā. Pieteikšanās tā ir. A, nē, no, tas ir laika posmā, jā. 2019. Gada 1. Marta līdz 2019. Gada 15. Aprīlim notiks. Saprot, kad sporta organizators izskaidroja, kā tā sistēma tur notiks, un deputātiem ir skaidrs. Aicinu atbalstīt un apstiprināt nolikumu, kurš par 6 par, bet nav, kurās nav. Nākošais 11. Darba kārtības jautājums par daudzdzīvokļu māju apsaimniekošanas maksas paaugstināšanu pašvaldībai piederošiem dzīvokļiem. Tur mums ir 3 mājas. Balsosim kopā vai atsevišķi? Kopā? Vai atsevišķi? Nu labi, tad es nosaukšu vienkārši un nobalsosim kopā. Tātad... Kā lūdzu? Lēmumi ir nolēmumi. Es domāju, ka jā, balsosim atsevišķi, protams. Tad sanāk. Cenas jau arī. Cenas ir dažādas un dažādi jautājumi. Tad pirmais mums ir dārzi jau 2. Par apstiprināt daudzdzīvokļu mājas apsaimniekošanas maksas paaugstināšanu dzīvokļiem numur 7, numur 17 uz 0,76 eiro par kvadrātmetru, sākot ar 19. Gadu 1. Martu. Kurš par? 6 par, pret nav. Skolas iela 3. Apstiprināt daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas Nīcā skolas ielā 3 apsaimniekošanas maksas paaugstināšanu pašvaldību piederošiem dzīvokļiem numur 6, numur 8, numur 20, numur 23, numur 24, numur 26, numur 27, numur 29 uz 1 eiro par 1 kvadrātmetru sākot ar 19. Gadu 1. Martu. Kurš par? 6 par, bet nav, atrās nav. Un trešajā īpašumā Rīti, kas mums ir Rudē, apsaimniekošanas maksas paaugstināšana pašvaldības piederošiem dzīvokļiem numur 11 uz 60 eiro centiem par kvadrātmetru sākot ar 1. Martu. Un otrs punkts mums ir samaksas 1,08 eiro centi. Veikt no Nīcas pašvaldības komunālās pārvaldes budžeta līdzekļiem ar pārskaitījumu pēc piestādītā rēķina kopējā summa. Jautājumu nav, tad aicinu atbalstīt, kurš par, 6 par, pret nav, lēmums pieņems. 12. Dienas kārtības jautājums par dalību pasākumā pamatu pakalpojumu ciematu atjaunošanu otrā kārta. Tātad pasākumu ietvaros tika iesniegts projekta pieteikums un apstiprināt projektu pirmā kārta.
Šobrīd pasākumu ietvaros pieejams finansējums mums vēl ir 122 tūkstoši, ko plānots ieguldīt projektu Nīcas novada grandceļa pārbūvē otrajā kārtā. Tāpēc ir šāds lēmuma projekts. Tātad lēmuma projekts piedalīsimies pasākumā pamatpakalpojumu un ciemata atjaunošanas lauku apvidos, sagatavojot projektu pieteikumu un iesniedzot to lauku atbalstu dienestā, apstiprināt izstrādātos kritērijus, atbildīgajiem darbiniekiem izvērtēt ceļa posmu pārbūvēt izvirzāmos ceļus Dēvids Firsti Mūrnieki, Nīca Mācītāja Moža, Lieknas Jaunbitrnieki un atbilstoši kritērijiem sagatavot to publiskai apspriedē. Jautājumu par šo lēmumu projektu? Ja labi jautājumu nav, aicinu apstiprināt. Kurš par? 6 par, pret nav, atturās nav. 13. Darba kārtības jautājums par Nīcas novada attīstības programmas 2014-20 investīciju plānu aktualizēšanu sadaļai autoceļu. Tātad izņemt realizētos investīcijas plānu pamatprojektus, Kamenes paipu dambis, centra žūrnieki, Šmitas kranti, Lībiešu kāši, Jaunzemju ķaupeļi, Jūrmalciems meķis. Un otrais punkts iekļaut jaunos investīciju plānu pamatprojektus un virzīt kā prioritārus Dzintariņš Baltijas jūra, Dēvids Firsti Mūrnieki. Šādā redakcijā tad doma nolēmīja mainīt attīstības programmu investīcijas plānu un izteikt investīcijas plānu autoceļu pamatprojektu sekošajā redakcijā, ko jūs redzat tabulā. Kurš par? 6 par, pret nav, atturās nav. Tā. Viens par īpašumu saistīts jautājums, kurš mums ir 14. Dienas kārtībā par nekustamā īpašumu izdalīšanu un zemes ierīcības projektu izstrādi, kurš sanāca uz domas lēmu projektu virzīt komitejā tik pie vielas klāt un tiek virzīts uz domas sēdi. Aicinu atļaut šim īpašumam gatavības izstrādāt zemes ierīcības projektu, atbilstoši, protams, nosacījumiem. Šeit jūs redzat tuvāk 8 punktu, kas ir jādara, lai to darītu. Protams, ir arī pielikumā nosacījumi. Jautājumi? Ja jautājumi nav, tad aicinu atbalstīt, kurš par. 6 par, bet atturās nav. 15. Darba kārtības jautājums par degvielas normām tika pievienots komitejā virzītas domas sēdi. Aicināšu mazliet varbūt komunālās pārvaldes vadītāju mazliet skaidrot par apjomu, kā tika šīs normas, nu, kā saka, noteiktas. Lūdzu? Pēc faktiskā kriterija normas tika noteiktas jau pēc nobraukuma un tika pielietas degvielas bāks, aiztaisītas ciet un nozīmolots. Un nākošā degvielas uzpildes laikā, tad, kad vajadzēja uzpildīties mūsu uzpildes centrā, ja, pie vecā pastē, atbraucā taisīja vaļā, pieliet jūnu bāk, aiztaisīt ciet. Un tādā veidā pēc faktiskā nobraukuma un patēriņa, ja, tika aprēķināts šīs degvielas normas. Komisija ir izveidota 14. gada septembrī, ja, tur ir zēna tavala, ir trīs cilvēku sastāvā, tika ar aktu apstiprināts un pieņems lēmums, ka tās normas ir jāpārskatās šiem trīs automašīnām. Divas degvielas automašīnas, tātad ir degvielas visu vairāk nekā pēc normas ir noteikts. Tas ir skolnieku autobus, 8 plus 1 vietas, ja, un komunālas pārbaudes skatī,
kas ir, tiek izmantots jā, ceļu apsekošanā un tā teritorija. Un mazāk patēri atkal otrā bija sociālā dienestā automašīna, jā, gadī, kurai viņš nesasniedz to degvielas normu, kas ir izmantots. Viens papildi jautājums. Volkswagen skatīs ar valsts numuru JS 4085, tas ir 4 riteņu piedziņi, tāpēc viņam arī patēriņš ir gandrīz... Lielāks, jā. Jā. Nu, viņš tiek izmantots, es esmu, vairāk ceļa apsekošanā, arī pludmales apsekošanā, tā kā mēs arī vācam pietušos roļus un vispārī, un tikko kā mēs izbraucam, kā tādiem nepiemērotiem apstākļiem, jā, viņam degvielas patēriņš ir reize lielāks. Tas nenotiek tik bieži, bet gara mēneša griezumā iznāk tā, ka mums tagad drusku par daudz viņš patērē un noteiktā norma nesac to, un tad mēs rakstām faktisko. Tas, kas viņam pēc normas paredzās, un cik mēs faktiski esam nodedzināši, un tāpēc tā norma ir tāda noteikta. Cik ilgā laikā tā monitorings tika veikts? Mēnesis. Mēnesis, jā. Un tad sanāca automašīnu lietot dažādos režīmos, jā? Dažādos režīmos, jā. Viņš gan sanāca izbraukt par ceļiem, gan par, nu, kā saka... Par neceļiem. Neceļiem, jā. Par bezceļiem. Bezceļiem, jā. Jautājums tur. Jautājums. Mēs gribam atrunāt, ar kuru datumu jūs sākiet tā kā reiķināt vasaras normu? Un ar kuru datumu? Ar visām direktoru rīkojumu. Mums rīkojumu. Tas ir tā kā izdējot pēc kalendāra vai pēc kalendāra? Pēc kalendāra to sārējās. Ja mums tagad oktobrī, piemēram, mēs varētu pārēt uz ziemas normu, mēs nepārgājām, jā, mēs pārgājām mūkas. Šobrīd dzīvojam bija decembrī. Pēc izjūtām? Nevis pēc izjūtām, bet sāk temperatūras. Ja paliek vēsās, tad jāsāk, kā teikt, uzsildīt arī dzinēji, vairāk ir vajadzīgi, ja tāpatās arī autobusu šoferiem, tad vairāk jāpatērē ir tas laiks, un tad mēs arī nosakām to. Dažbīju šajā lēmā mums nav atmērts, kad no kur datumu ir normas. Dotajā brīdī ir ziemas normas noteikts. Bet kā jau teica, ar izpilddirektoru rīkojumu tas noteikti? Jā, tas noteikti ar izpilddirektoru rīkojumu. Man ir jautājums. Par kādu mērķi 14 gadā šī kungs ir tik veidot? 14. Gadā noteikti ir degvielas normas, tās, kas bija pieņemta 94. Bet šitās mašīnas jau tad nebija? Nē, šitās nebija. Bet komisija ir, mēs strādājam. Uz citām mašīnām? Uz citām mašīnām arī. Komisija viena, automašīna daudz un dažādas, vai ne? Komisija viena. Komisija dotajā brīdī pagaidām no mainīt, viņi trīs cilvēki sastāvā un viņi strādā. Aicinu tomēr, ja mēs izmainām, kā saku, patēriņu, tad arī jāpārrēķina izmaksas būs došu vienu uz vienu vai ne. Tas ir, nu, tas būtu likums sakarīgi, ja patēriņš mainās. Tā, ja jautājumi nav vairāk. Kolēģi deputāti, jautājumi? Man ir problēma īstenošanās, kā tie, kurā brīdī tas... Dotā momentā izpilddirektors pieņem lēmumu par laiku, kad ir sākās ziemas periods un kad sākās pavasara periods. Nu, vasaras tā es gribu palicēt. Un mēs būtu jauki, ja mēs atrunātu, piemēram, no 1. Mārta mums ir... Jā, bet mums, ja mēs runājam, tad diskusija grūti pateikt par mūsu laika apstākļiem, kad viņš sākās un kad viņš nesākās. Tur, principā, tas jāskatās, droši vien ir... Ir 1. Mārtā, kad vēl ir sniegs līdz ceļiem un sals arī. Nē, piemēram, 1. Februārī ir plus 10. Arī tā ir. Tā kā visticamā tur jāskatās individuāli un jāskatās pēc situācijas visticamā. Un droši vien, kad izpilddirektors tam seko līdzi, jā, lūdzu. Tas tā patās tā kā apkurs sezona, mēs nosakām pēc ārējās temperatūras, ja ir pusi 8, jā, 3 dienas, jā, mēs uzsākam ar izpilddirektoru rīkojumu apkurs sezonu, tā patās arī izpilddirektors skatās pēc ārējās temperatūras, jā, sāk temperatūru tuvoties pie pusi 5, pusi 4, jā, var teikt, jā, pie 0, jā, jā, un tad nosaka arī to zimas. Pēc ārējās temperatūras. Jo martā varbūt arī uznāk sniegs, jā, un tādas lietas, ja tad tas vienkārši ziemas periods tiek pagarināts, varbūt tās, ka mēs arī februārī varēsim pārēt. Tam ir vienkārši ideja, vidējais. Jā, pēc vidējais temperatūras. Jā, vispār šo te degvielas patēriņu kā vidēju, jā, nedalīt ziemas sastāvību.
sarežģīti. Bet būs sarežģīti. Basarā mazāk mēs patiek. Bet izreikāt vidēji. Būs sarežģīti. Nevarēs tik vienkārši. Tur būs atšķirības, jā, tas būs izlīdzinot uz visu gadu, tas sanāk grāmatvedībā, tur nobīdes liels varētu sanākt. Labi, diskusija ar to tad beidzam. Aicinu apstiprināt degvielas normas, sekojoši Renault trafikam ar valsts numuru LR 630, vasaras norma 7,4 litri, uz 108,2 ziemas norma, Volkswagen kādījām ar valsts numuri JS 4085, 8,8 litri vasaras norma uz 100 km, ziemas norma 9,8 litri. Un Volkswagen skatīja ar valsts numuru JS 4084, vasaras norma 5,4 litri un 6 litri ziemas norma. Kurš par? Tā, 4 par. Un kurš pret? Nav, atturās 2. Tā. Ainars Sīklis un. Ko tas mums nozīmē? Tas mums nozīmē, ka vairākums it kā dodas domātā momentā ir. Jā, lēmums ir pieņemts, jā. Tā. Un ar to mums laikam viens šāds, ne? Paplašinātais domas sēdes jautājums, numur 16, kurā tika saņemts iesniegums no izvērtēšanas komisijas priekšsēdētājs, kura lūdz atbrīvot viņu no amata pienākuma pildīšanas. Es izvērtēšanas komisijas bija darījuma autoritātes. Man jautājums, kurš lēmums sagatavotājs nav atbrīvot? Ināri lēmuma projekta sagatavotājs. Jautājums tika saņemts piekdienas vakarā, pēcpusdienā. Esošā sastāvā pēc domas nolikuma jābūt vismaz 5, 5 mums ir dalībnieki. Dotā momentā mums ir jāatbrīvo vienkārši. Tad viņa sanāk, kā sastāvība? Kā sanāk? Kurš valda tad ir to komisiju? Jā. Komisija bija iepriekš nesagatavoja visu mēģinājums, tiemžēl. Komisija atsvīkazot vienu izdarījus, un pienāk 5. Un pēc vienāk, kad pienākšās klāt komisijā, bija jāizlabo. Komisija bija jānāk ar iesniegumu uz domu, lai mainītu nolikumu, jā. Un to mēs varam paspēt izdarīt. Komisija. Tā bija cirkuši, ka tu varīgi atsidrēt. Viņš ir varīgi. Bija jāatbrīvot. Viņi no savu. Tas ir nākošajās sēdē vai lēmums. Nākošais sēdē lēmuma projekts būs ar domas nolikumā doma akceptē priekšā dēta. Tā kā jānāk ir komitejai ar priekšlikumu par nākošo komisijas priekšsēdētāju, kur akceptēja domu. Nu, esošais lēmuma projekts ir principā atbrīvot mamatu, jā. Jautājumi. Komitejai ir jāsagatavo uz nākošo domas sēdi, tad izmaiņas arī, es domāju, nolikumā, tāpat tās arī par priekšsēdētājām, kurš no savas vidas tiks izvēlēts. Jautājumi? Priekšā tā apstiprinām mēs, un, tiksim, viņi izskatījuši, mēs apstiprinām, tad viņam šito mēnesi nekas nevar notikt. Vietnieks vēl ir pēc nolikuma, kurš pilda arī pienākums. Vietnieki ievēlē viņu no paša savas vidas bez domas apstiprinām. Tā esošais nolikums vismaz, kā saka, darba kārtību nosaka. Tā, aicinu atbrīvot esošo personu komisijas priekšsēdētājiem, kurš par. Visi seši par, ja?
Ar to mums dienas karti, darba kārtība ir paveikta. Domes sēda slēdzam, pulkstens 10:02. Paldies deputātiem par tādu.